Jā, Project Zomboid stāstu, kur es nodzīvoju ļoti ilgu laiku. Es biju atstājis, diemžēl, novārtā. Pēdējais Project Zomboid video bija pagājušā gada novembrī. Diemžēl, es esmu pazaudējis daļu no tiem video, kuri man bija pa vidu. Varbūt es viņus vēl atgūšu. Jā, tas nav simtprocentīgi droši, bet nu, lūk, šeit esmu jau ticis spēlē pulka tālāk. Man jau ir transports, un es atrodos pilsētā, kuru sauc Ekron. Drīzāk tas ir ciemats, jā, pēc kartes var redzēt, ka nu, ciematā ir aptuveni 40 dzīvojamās mājas, pieņemot, ka katrā dzīvojamā mājā ir nu, pat 4 gultām. Tad nu, katrā mājā dzīvo 4 cilvēki. Varētu nonākt pie secinājuma, ka nu, ciemā ir 160 cilvēki. Dažās mājās arī ir tikai 2 gultas. Parādai mājai vispār ir aprīkota tikai ar 1 gultu, tā kā nu, kaut kur 150, 160. Iedzīvotāju skaits ir ļoti neliels. Tas ciemats mani atgādina pa Latvijas ciematu Zebreni, kur es biju pagājušajā gadā. Nu, politiskās aģitācijas nolūkā. Tāds neliels ciemats, bet ir dažas lietas, kas to ciematu padara ļoti, ļoti atšķirīgi. Pirmkārt, tur iedzīvotāju skaits ir kaut kur ap 3000. Kaut kur ap 3000 zombiju man sanāca te ciematā nu, nogalināt. Jo viņi nāca pa viņiem, un nu, zombiju skaits nav nekādā relācijā ar pilsētas, jeb ciemeta lielumu. Bet, nu, tas ir apokalipses modus. Tas ir CDDA modus, un tur, nu, zombiju skaits ir ļoti traks. Un pirms tam es samērā ilgi dzīvoju pa laukiem, jo laukos, nu, ar tiem zombijiem problēmas ir ļoti minimāls. Problēmas paliek lielākas, kad sanāk iet iekšā kādā apdzīvotā vietā. Par ciematā problēmas bija lielas. Manai mājai krietni tuvāk, protams, ir nu, pilsēta ar nosaukumu West Point. Krietni, krietni tuvāk. Es runāju par to māju, kur es ievācos, kura man bija galvenā bāze, jā, pie upes. Bet es uz West Point nekad negāju, jo apokalipses modusā, nu tai CDDA modusā, vienkārši tādas masas, zombiju masas nāk virsū. Jā, nav iespējams. Un šitā Ekron ciematā, nu, vismaz kaut kā varēja tikt galām. Manams katru dienu nācās, nu, daudzus zombijus nogalināt, lai tur cik iekšā tikt. Un galvenais iemesls, kāpēc es tur devos, bija tāds, ka tur bija grāmatnīca. Un grāmatnīcā var tikt pie prasmju grāmatām. Protams, tā grāmatnīca ir neliela, bet viņa tur ir. Dažādā ziņā tas ciemats Ekron ir daudz lielāks nekā Zebreni. Piemēram, viņiem ir dārzniecības un ieroču veikals. Labi, Amerikā ieroču veikals ir izplatītāks. Nu, to tur medniekiem pārsvarā ir domāts munīcija. Bet, nu, Zebrenē tādu veikalu nav. Un tur ir kārtīgi apģērbu veikali, kroks, vairāki restorāni, baznīca, pārvaldes ēka, policijas iecirknis ir pat tur, Ekrona ciematā. Jā, tātad, nu, no tām pakalpojumu sniegšanas ēkām, jā, kur var saņemt kaut kādus pakalpojumus, jāsaka, ka Ekrona ir pavisam cita kalibra pilsēta kā Zebre.
Bet nu, tai spēlētajās kartēs tas parasti tā ir, ka nav tik daudz tās dzīvojamās mājas, jo paliek garlaicīgi. Kaut kad vienkārši nāk arī visu tā monotomija. Ka nu, mājās vienkārši nav tas unikālums. Kaut kad, kad tu esi izgājis cauri gana daudzām mājām, viņas visas sāk vairāk vai mazāk līdzīgas likties. Un, nu, man samērā ilgi nebija mašīna. Es dabūju skraidīt šurp un turp, nu, lai tiktu uz citām fermām. Bet tā nebija tāda problēma, jo mājas nav pārāk tālu viena no otra, un zombiju populācija laukos ļoti, ļoti pārskatāma varēja tikt galā. Lauku mājās es arī savācu dažādas sēklas. Nu, Ekrona man ir tāda nocietināta māja viena, kurā es dzīvoju, kur ir logi aizsist ciet ar deļiem, un tur es blakus audzēju arī kāpostus. Bet par spīti tam, ka it kā to pilsētu es esmu iztīrījis, ik pa laikam uz tā galvenā ceļa uzpald kaut kādi jauni zombi. Ik pa laikam. Nu, tas ir tā mazliet sarežģīti. Ja godīgi, tas materiāls ir tik lielā kvantitāte, viņu visu parādīt būtu nu, vienkārši pa daudz. Bet nu, tas ir tas mans ieteikums Project Zomboid cienītājiem, jo ja viņi grib tikt galā ar to CDDA, vispirms ir jāskrien uz to treileru parku, viņš ir samērā tuvu, tur var tikt nu, pie kādām normālākām drēbēm, pie grāda somas, var tikt pie kādas pārtikas, un tad ir jādodas uz to māju pie ezera. Jo, nu, it sevišķi, kad sākas pavasars, tā spēle ir iespējams upē kaut ko noķer. Un ēdot zivis, var iegūt svaru. Svars nenokrītas pārāk zem, un tas ļauj izdzīvot. Nu, un, protams, kāposti arī ļauj noturēt svaru normālā līmenī. Un kāposta audzēšana un ēšana bija tas galvenais iztikas līdzeklis, kuram es pievērsos. Bet, nu, kaut kad jau ieslīd tāds balans, jā, no rīta pieceļās, cilvēciņš skrien kaut kur ņemās, mašīnām tur jāņemas, jāskatās, kur tur kādas riepas ir, kādas detaļas, kur kas noderīgs ir. Tieši tai Ekrona ciematā man izdevās iegūt, nu, mašīnas, man pat ir divas mašīnas tur, jā. Laukos ļoti grūti ir atrast, jo nu, tai CDDA izaicinājumā, kā ļoti grūtā izaicinājumā, mašīnas, ja viņas ir kaut kur, tad viņas ir sliktā stāvoklī. Tur vajag ņemties, vajag remontēt, paņem no vienas mašīnas kādas riepas, no otras iegūst degvielu un tad kaut kāds transports ir. Bet faktiski, sākumā gāju uz tādu māju, kas ir uz rietumiem no tā Ekrona, un jau tas ceļa posms no mājas līdz tam ciematam bija jau ļoti sarežģīts. Tur bija jāiet pa vairākiem viņiem kaut kādas divas, trīs nedēļas vienu vajadzēja, man, lai to ciemata piebrauktuves ceļu iztīrītu. Un kad es tajā ciematā biju, arī bija, nu, problemātiski vispār to pirmo māju kaut kā iegūt sev, jo ja tur bari apkārt vazājas, tur jau dabīgi, ka nevar padzīvot, tur nevar padzīvot. Un tāpēc, nu, pagāja laiks, bet ar šķēpiem daudz strādājot, var tālu tikt. Nu, tagad, protams, ir tā metināšanas maska, ar kuru var izjaukt dažādas metāla objektus. Un no tā var dabūt daudz metāla štangas, un tam var kaut kur tikt. Nu, tā lieta ir. Protams, žāli ir tagad, ka nu, bišķiņ nolaidu to lietu ar Project Zomboid. Bet, nu, ka
ka piešaujās pie tās kaujas tehnikas un māk atkāpties, tad sanāk. Un svarīgi ir, manuprāt, nespēlēt arī ilgāk kā vienu stundu no vietas. Jo tad uznāk virsū tāda monotonija, tāda vienaldzība, un sanāk, ka nu, cilvēks nav ganā mošs. Un nu, tu pietiek tiešām ar vienu zombiju, kurš tev bišķiņ kaut kā no muguru puses pienāk, un viss tā, lai sasniegums iet vējā. Protams, kārtīga deva laimes arī tur bija to. Man jāatzīst, ka tā man ir izdevies. Bet, nu, ir iespējams. Bet, nu, tas apokalipsas modus man tomēr samērā traks liekas, jo vienkārši tādi viņi nākvirsu, tādi viņi. Bet ir iespējams vienkārši izjaukt ar āmuru gultas, tad ar nazīti uztaisīt šķēpus, un ar šķēpiem var pat ar samērā lieliem bariem tikt galā. Dienā var mierīgi kādus 50 zombijus nogalināt. Varbūt pat 70, ja izmanto tikai šķēpus. Nogurums, protams, ir lielākā problēma. Jo, nu, kaut kad nāk tas nogurums virsū, tad nevar vairs tik efektīvi pacīnīties. Te jātruna gan pa nogurumu miega ziņā, gan vienkārši no fiziskas slodzes. Bet, ir skaista spēle, manuprāt. Ir skaista. Realisms tur, protams, dažādās jomās pieklibo, bet, nu, man tas žanrs uzrunā. Paldies, ka skatījāties!